Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis un vienradži. Puksītis savā dzīvē ir redzējis ļoti daudz brīnumu, iespējams pat neticami daudz. Piemēram, to, kā izklaidīgais pasta balodis Jānis vienmēr atrod ceļu atpakaļ uz melleņu ieplaku. Vai arī to, kā no virtuves galda gaišā dienas laikā var pazust visi cepumiņi un pīrādziņi, pat neskatoties uz to, ka Ežuka tētis tos sargājas pats personīgi. Ā, un arī, protams, piemēram to, kā nevienam neliekas aizdomīgi tas, ka zvēru bērni vienas pēcpusdienas laikā ozolā var uzbūvēt divstāvīgu štābiku un vēl mašīnu, lai aizbrauktu uz mājām. Turpretim meža cūkas un āpša randiņš izklausas nereāls. Smieklīgi. Bet, lai nu kā tur būtu bijis. Lūk tagad, lūk pašlaik un tieši šajā mirklī. Ezītis netic pats savām acīm. Viņa puksīša priekšā paša mazajā mājīgajā istabiņā pēkšņi it kā parādījušies no zila gaisa stāv trīs zirgi. Nopietni? Ne nu, labi, kuram gan tā nav gadījies, bet klausieties tālāk. Viens zirgs ir violets, otrs gaiši zils ar varavīksnes krāsu asti, bet trešais – rozā ar jokainu krēpju frizūru un kouboja cepuri galvā. Es zinu. Dažam labam arī tā, kādreiz ir gadījies. Bet tagad pats brīnumainākais. Katram no zirgiem pašā pieres vidū mirdz, pa vizuļojošam ragam nopietni. Es atvainojos, ka tik nepieklājīgi ilgi stāvu ar pārsteigumā pavērtu muti, bet vienkārši nekad agrāk nebiju redzējis tik krāsainu zirgus. Nemaz nerunājot par ragiem pieres centrā. Pēc pamatīgas izbrīna pauzes ierunājas puksītis neticībā, berzējot savas actiņas. Mēs nesam zirgi, mierīgi un graciozi atbild viens no dīvainajiem radījumiem. Nu tad varbūt iepazīsimies. Mani sauc... Ezītis puksītis, protams, mēs to zinām. Ka... Wow! Nu pat jau Ežulis ir mazliet apmulsis, jo, kā izskatās, tad tikko viņš kaut ko iedomājas, tā dīvainie zirgi to jau zina, it kā spētu. Jā, puksīt, tev ir pilnīga taisnība. Ar sava burvju raga palīdzību mēs spējam lasīt domas. Tikpat graciozi, cik iepriekš paturpina jokainis. Puksīt, mēs neesam ne jokaini, ne dīvaini, ne zirgradži, kā tu tikko savā galvā iedomājies. Mēs esam vienradži. Jā, vienradži. Vai tiešām neesi par mums neko dzirdējis? Ak, tiešām, vienradži, jā! Vēstures grāmatās taču par tiem tik daudz lasīts. Grieķi, persieši, indieši. Skolotāja meža cūka Loreta stāstīja, ka daudzi sen zvēri un sen cilvēki bija pārliecināti par to eksistenci, bet, nu jā, tā kā gandrīz neviens tos pa īstam tā arī nebija saticis, tad mūsdienās vienradžus uzskata vairs tikai par tālu leģendu. Bet pag. Kā tad tagad sanāk, ja viņš, puksītis, ir šeit, un vienredži arī ir šeit, tad jau, tad jau tomēr tie ir īsti un... Wow, nu jau paliek interesanti.
Es atvainojos, tad jūs tagad esat pārcēlušies uz Meleņu ieplaku, vai arī tikai ciemojaties? Gribot sīkāk noskaidrot lietas apstākļus, ziņkārīgi vaicā Ežulis. Mēs šeit esam dzīvojuši vienmēr, tikai ne nomoda pusē, bet sapņu pusē, un draudzējamies ar tiem, kas vēl tic brīnumiem. Kā piemēram ar tevi, Puksīt, paskaidro rozīgais vienradzis un piemiedz ezītim ar aci. Ai, nu nē, ak, nu nevar būt, Beņģis, vai tiešām viņš, ezītis, atkal ir vienkārši aizsnaudies, iemidzis un ieslīdējis sapņu pasaulē pašam to nepamanot, un viņš tā gribēja, lai šie burvju dzīvnieki ir pa īstam, pa tiešām īsti, nu boškā villainīt. Puksītis jau ķer pats savu ķepu, lai tajā pamatīgi iekniebtu. Pagaidi, ja iekniepsi, tad pamodīsies. Un nepārdzīvo galu galā gan nomoda pasaulē, gan sapņu, katrai ir sava vieta. Un katrai ir sava vajadzība. Un beigās, ja reiz esam satikušies, vai nebūtu foršāk, vienkārši izmantot iespēju un parotaļāties. Izspēr viens no jaunajiem draugiem un ar savu burvju ragu pa visu Puksīša istabu, kā jaungada salūtu, izšauj krāsainas gaismiņu dzirksteles. Ziniet ko? Mirkli apdomājies, Ežulis piekrīt. Jo galu galā, kam tad vēl domāti sapņi, ja ne tam, lai varētu piedzīvot visu to, kas nomodā ir liekts? Veikli palūkojies pulkstenī, Pukšelis pasmaida. Vēl ir palikusi apaļa stunda sapņu laika, tāpēc uzlēcis vienam no vienradžiem mugurā, visi četri paceļas gaisā. Jo, kā zināms, tad vienradžiem ir ne tikai burvju raks, bet arī spārni. Un tagad ar tiem kopā lido arī Ežulis. Pasakas beigas. Ar labu nakti, draugi! Saldus tev sapnīšus! Tiksimies rītdien!